Atšķirībā no rudens, kad visi autovadītāji tajā vienlaicīgi maina savu spēkratu riepas, pavasarī šis process norit nesteidzīgi un bez garām rindām. Maina, varbūt ne tik aktīvi kā ziemā, jo ziemā visi ir spiesti mainīt riepas uz vasaras sezonu atkal. Cilvēki var tā bišķi brīvāk, izstieptāk to darīt, nu, izņemot tie, kuriem brauc ar ražotajām riepām. Ja? Tiem līdz 1. Maijam riepas ir jānomaina obligāti. Kristīna ieradusies riepas servisā, lai savai automašīnai nomainītu ziemas riepas pret vasaras. Viņa stāsta, ko ņem vērā izvēloties riepas. Galvenais, lai ir kvalitatīvas. Protams, arī skatos kāds zīmols. Dod priekšroku, protams, tādam kvalitīvam labu zīmolu, bet arī, protams, salīdzinot ar demokrātiskām cenām. Riepu servisā stāsta, kādas ir vērojamas tendences vasaras riepu izvēlē. Jau uz ziemu cilvēki pārsvarā izvēlās tādas tomēr labākas, kvalitatīvākas riepas, jā, nu, jo ziemā tas ir svarīgi. Bet atkal uz vasaru cilvēki varbūt paskatās vairāk uz tiem ražotājiem, varbūt izvēlas nedaudz tādas budžeta klases riepas, vai arī tie, kas atkal mīl ātri pabraukt, tad tie izvēlas tādas augstākas klases ražotāja riepas. Drošas braukšanas skolā norāda, arī vasaras riepas tomēr būtu jāizvēlas tikpat uzmanīgi kā ziemas riepas. Riepa kā tāda var ļoti ietekmēt to, kā automobilis uzvedās. Un es pat nerunāju tikai par saķeri, par bremzēšanu, par vilku, bet arī par skaņu, cik skaļa tā riepa ir. Par to, kā vispār automašīnas amortizācija strādā. Man ir ļoti labi piemēri bijuši, ka uz vienas tās pašas automašīnas es uzlieku divas dažādas riepas, un ar vienu tā automašīna ir tāda stingra, cieta un tāda. Nu, nevisai patīkam braukšanā, un savukārt otru uzlieku. Un mašīna paliek klusa un mierīga un maiga. Jānis Vanks iesaka katram izvērtēt savas finansiālās iespējas un saprast, ka riepu cenu veido ne tikai tās zīmols, bet arī gumijas sastāvs. Mēdz uzskatīt, ka dārgāk zīmola riepas ātrāk nodilst. Riepa, kurai ir labāka saķere, visdrīzākais dils ātrāk nedaudz, nekā tā, kur ir mazāka saķere. Tas kaut kādā ziņā ir pavisam loģiski, jā. Bet ir jāsaprot, ka tā ir arī mūsu drošība. Līdz ar to, vienas sezonas atšķirība visdrīzākais nebūs, respektīvi tik liela tā dilšanas atšķirība visdrīzākais, ka nebūs. Jānis Vanks iesaka pirms riepu iegādes papētīt starptautiski atzītus riepu testus, lai saprastu, kā riepas uzvedīsies lietus laikā, kādas ir manevrēšanas spējas, kāds būs bremzēšanas ceļš, kā arī konsultēties ar speciālistiem. Pilnīgi noteikti, kā mēs speciālistam paprasīt ne tikai par to, vai tas ir mans izmērs, vai tā riepa atbilst, bet var paskatīties arī svara indeksu, ja, ātruma indeksu. Tas visu, to visu speciālists zinās. Un tas arī nepavēlti ir šie te marķējumi uz riepām. Un katram konkrētam automobilim pēc tā svara un ātruma un tā tālāk var piemeklēt visatbilstošāko riepu. Un tas vienmēr būs viss tāds patīkamākais un drošākais brauciens. Jānis Vanks neiesaka vasarā braukt ar ziemas riepām pat tad, ja tās nākamajā ziemā vairs netiks lietotas. Ziemas riepas paredzētas braukšanai ziemas apstākļos, un vasarā tās nebūs drošs risinājums ne pašām, ne pret citiem satiksmes dalībniekiem. Ulds Birziņš, Edgars Poļakevičs, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.